Kas uzstās ar mīlestību tādu, kas mūžam nebeidzās. Vai tiešām cilvēk tu pats gribi sevi nošķirt no mīlestības tās, ko dāvāt grib tev Dievs? Ir viens, kurš tevi ļoti mīl, uz visas tavas sāpes zin, viņš neatstās un neaizies, pat tad, kad šiet, ka esi viens. Viņš ir tev tuvu, tuvu klāt, viņš palīdzēs un mierinās, un nav nevienas tādas kliņas kā viņš. Viņš neatstās un neaizies, pat tad, kas šķiet.